Ceļot bez robežām. Šajos raidījumos jūs redzēsiet mūsu piedzīvojumus dažādās pasaules valstīs, kā arī sniegsim praktiskus padomus un ieteikumus aktīviem ceļotājiem. Raidījuma galvenie ceļotāji esam mēs, Lelde un Ivars Cīruļi, sporta biedrības Gold Barbell vadītāji, aktīva veselīga dzīvesveida un spēka sporta popularizētāji Latvijā, dažādu sporta un labdarības pasākumu organizatori. Pēdējos gados mūsu aizraušanās ir dažādu video filmēšana, ko līdz šim mūsu skatītāji varēja redzēt Gold Barbell YouTube kanālā. Šoreiz mēs esam devušies Āfrikas virzienā un esam piestājuši Marokā. Mums ir pievienojušies draugi un tādēļ šis ceļojums būs divi tik interesants. Bērnības draugs un labākais cepuru tirgotājs marākešu tirgu Jānis Kronis. Viņa draudzene Ilvija Rimeika, ko Marokā salīdzināja ar slaveno tenisistu Šarāpovu, un viņu kopīgais dēls Artūrs. Viens no galvenajiem mūsu mašīnas šoferīšiem un Leldes brālis Oskars Locis, kā arī viņa istabas biedrs un vienkārši jautrs cilvēks Ritvars Biezējs. Mūsu komandu vēl papildināja divi putniņi – Agris Virbulis, kam pieder labākais salto no subdēļa, un viņa draudzene Ketlīna Cīruli, kas uzvalkot Marokas tērpu varētu pazust starp vietējiem. Un, protams, mēs – Lelde Cīruli, kas Hamam pirti sajauc ar mošeju, un es – Ivars Cīrulis, kas nemitīgi ķēra šos visus mirkļus. Šeit dzīvo? Nu labi, zinu, ka būtu slikti, jo tu nedzīvo. Kā tu nopirki šeit? Kā tevi šeit? Nē, pirmā reize jau bija tā kā turists, tāpat kā tu. Garlaikojāmies, bet reāli bija decembris, un garlaikojoties skrēja gar okeānu. Es sapratu, ka reāli forši skriet basām kājām šortos decembrī gar okeānu. Labi, bet nomainīt vidi, tāpēc palikuši te. Kur paliku? Man nebija tādi jautājumi vispār, piemēram, man tādi jautājumi nerodās. Tas tāpat kā, nezinu, gejiem vai lesbietai prasīt, kā tas ir, ka tev patīk, piemēram, vīrieši vai sievietes. Kā viņš tev atbildēs to? Tas tā vienkārši ir. Tāpat arī šeit, kaut kā, viss man uzdod to jautājumu, kā tas bija tā kā pārvākties, bet man tas vispār nebija nekāds arguments. Man bija kaut kas cits, te bija, nezinu, garšīgs ēdiens, saule un, principā, tik triviāli, cik, siltais klimats. Tas bija numur viens, kāpēc es šeit atbraucu. Tas nebija ne tas, ka darbu meklēju, ne māju, ne tur gribēju kaut ko. Ar ko sāka strādāt šeit? Šitais man? Vai uzreiz sāka savu biznesu? Es domāju, ka varētu paņemt. Mēs jau Latvijā, principā, darījām to pašu tādā hobby līmenī. No 2007. gada. Tagad mēs esam 2020. gadā un reāli katrs otrais taisa tūris. Un katrs trenerim ir pienākums aizvest grupu vai uz Maroku, vai uz Tenerifi, vai uz Balī. Tagad tā ir norma. Bet ja tu paskatīsies 2007. gadu, es nezinu, kā tas ir iespējams paskatīties, paņemt kaut vienu no tiem treneriem un uzprasīt, vai tu 2007. gadā brauc ar grupām, un tev visi atbildēs nē, jo toreiz reāli 2007. gadā mēs bijām diezgan unikāli. Tagad gan to stāstīt, tādā visā informācijas daudzumā nav jēgas to visu stāstīt. Komandā iekšā un nemies visu, jā? Jā. Bērni bērnārzā? Jā. Principā tagad ir otrais gads, kad viņi iet bērndārzā, bet 3 gadus nosēdēju mājās, jā. Bērniem. Bet tas netraucēja vadīt visu nodarbības un iesaistīties. Bērni visur mums ir līdzi visu laiku. Pat arī nodarbības? Jā. Francūži ilgus gadus viņi ir bijuši 50 gadiem ir kolonizējuši šo valsti. Un principā visa nodokļu sistēma, ceļu satiksme, likumi, viss ir tā kā Francijā. Tā kā tas, ka latvieši sūdzās,
tad aizbrauciet uz Franciju vai atbrauciet uz Maroku un tad aizbrauciet atpakaļ uz Latviju. Kad atbraucat uz Latviju, piemēram, ir ilgāk nav tāds, ka kungs prāt, cilvēki var dzīvot. Nē, mēs jau paši tur esam dzīvojuši. Nē, es domāju, pierod pie tā siltuma, pie tā saules. Nē, protams, ka... Pie saules noteikti. Protams, tur jau... Mēs smieklīgi, kad lielākoties, ka mēs aizbraucam, nezinu, tās ir 3 nedēļas, 2 nedēļas, nekā mār 9% līst. Pēdējais reiz, ka mēs bijām tieši 2 nedēļas non-stopā. Tad ir tā, ka nekad būsim atpakaļ. Censties. Šis ir mūsu tā kā sauklis. Jā. Paldies! Nu, no Latvijas, no Dobeles dzirnavnieku mēs vairāk nevarējām. Mēs jau varējām vairāk, bet mums vietas nebija. Latviešu produkti. Tagad jūsu kārta nodot stafeti nākamajiem ciemiņiem, pie kā mēs brauksim. Nu, uzdevums būs tāds, ka jums kopā cīruļiem ar nākamo ciemiņu ir jāatrod vieta, kur pievilkties, un katram jāpievelkās 10 kārtīgas reizes. Jā, es nevaru nevienu. Ir laiks sagatavoties. Vēl ir laiks pagatavoties. Jā, vēl jāizdomā, uz kurienu mēs brauksim. Jā. Un tad jāsāk trenēties. Trenēties var jau no rītdienas. Paldies, ka jūs mūs uzņēmāt. Paldies, kā jūs atradāt laiku, jūs jau teicāt, ka 365 dienas gadā strādājat. Tā gan. Bet, liels paldies. Paldies. Nav par ko. Gaidīt. Jā. Brauciet atpakaļ. Tad 5. Do 5. 5. Malec. Negribu, lai brauc prom. Jā. Nu, mums bija šī aizbraukt, jāizguļās, jau vakars ir. Nu, nāk, pārējie arī paspiež rokas. Paldies, ka iedavāt paēst. Bet, nu ko, es domāju, ka iespējams, varbūt, ja mēs atradīsim laiku, mēs arī atbrauksim, vēl pakarāties striķos, vai vēl kaut ko, es nezinu, sanāks. Dienas jau sola saulains, un viss nav, te laikam nav jāskatās laika ziņās, kāds rītā būs diena, kā mums Latvijā. Bet, nu ko, pagaidām, visiem čau! Čau! Labrīt no rītā, mūsu otrais rīts Marokā. Esam atnākuši brokastīs, un tūlīt jums parādīsim, ko šajā Pio okeāna viesnīcā mums dod brokastīs, un to varēsim salīdzināt ar pirmo viesnīcu. Nē, tā ir šokolāda keika, šokolādes maize, tie ir saldie, vaniļa, jā, krosāniņa. Krosāna bulciņas ar šokolādi ir, būs labi. Un desiņas. Beidzot esam tikuši arī līdz pludmalei, līdz okeānam. Esam iztaigājuši viesnīcu. Mums šodien izrādīja visu viesnīcu. Es domāju, mēs bijām vienīgie cilvēki, vienīgie turisti, kas ir bijuši uz šīs viesnīcas jumta, tur, kur agad ir beach club, pablandījāmies. Meklējam Jāņķeli, mūsu bandu, kur viņi ir iesprūduši te jūrā. Wow! Jūrā, okeānā. Lūk, šādi izskatās dienā tas kalns, ko mēs vakar filmējam, kuram garām braucām. Šodien atkal jābrauc garām un brauksim uz Argoneļām un Paradīzes ielai. Nu ko? Ko? Esam gatavi uzēst zivis?
Bet, vienīgais, ko teicu, esot jāuzmanās no apčakarēšanas uz cenām. Bet, es domāju, ka mēs būsim uzmanīgi, mēs tiem čigāniem tiksim galā. Bet, vienreiz šits ir jāizmēģina zivju tirgu paēst. Apstīsimies tūlītām, kā izskatīsies pēc skata, bet, smaka ir tāda nedaudz jocīga. Bija ļoti interesants pusdienas šodien. Mēs gribējām svaigas zivs paēst, protams, kā pie okeāna. Piebraucām... Tirgu paēst. It kā tas bija tirgus, bet no tā tas tirgus kā tāds, tur pāris vietiņas, kur tās zivis tirgo, bet vairāk tā ir tāda vieta, kur svaigas zivis uzreiz pagatavo un var ēst. Un īstenībā tur pārsvarā vietējie gāja. Tā vieta bija briesmīga, mēs tā aizgājām un var teikt, ka smaka nedaudz pārgāja apetīte no tā visa redzētā, jo sapratām, ka tur nekāda higiēna vai tur tīrība nekas nebūs. Wow, kāda smaka! Pēc šitā veča, kas te sēdē, izskatās, ka zivis galīgi nav diētisks. Bet kaut kā laikam visiem tik gribējās ēst. Jā, gribējās ļoti ēst. Bet, īstenībā beigās mēs tik labi paēdām. Likās, viss tur bija garšīgs, viss tās, protams, ka tiešām tas arī bija svaigs. Es pirmoreiz ēdu lobsteri, jā. Es arī pirmoreiz lobsteri. Pārējais kā zivis un garneles un karmāli bija ēsti, bet, te tiešām bija, tikko izvijot vienkārši bija jāpierodas pie tās atmosfēras, kas tur. Jā, kaut kā pieradām. Kāda tas sistēma. Tur pa naudu rokas pēc tam var iet mazgāt. Es bielīšu karāju. Tas labs ir. Karam nopērkam apelsīnu sulu no sākuma. Mūzika bija, jā, mēs maksājām par to, lai viņš iet projām. Jā, visu laiku kāds nāk klāt, atkal prasa naudu. Tas jau ir pierasts, ja? Bet, baigi grūti pierast pie tā, ka liekas, ka viss ir netīrs. Nopērc apelsīnu sulu un tev liekas, ka tā plasmas glāze jau arī jau ir ilgi pētīju, vairākas reizes mazgāt, jo viņa bija tāda pleķaina. Es skatījos kaut pleķīšu nosēdumu tādu balti. Un salmiņš arī nevar zināt, vai viņš jau kādu lietots vai nav. Bet dzerta gribējās. Paēdām mēs ļoti labi. Vislabāk tie kalmāri panētie, ļoti garšīgi, sulīgi. Lobsteri, garnēls, tīķeri garnēls, ļoti garšīgs. Jā. Kaut gan tev zivs garšo. Vai garšīgi. Uz uguns kārtīgs taisīts. Es neko nevaru pateikt. Zivs, tā mazā zivs, kas bija, es neatceros, kā viņu sauc. Tā bija nenormāli garšīga. Garnēls un kalmāri. Arī tas pats, vai ne? Jā. Tas bija jau pats labākais. Tas apkārtējais fons tāds, netīrīgs bija un nāca visu laiku naudu prasīt, un tas tāds bija, bet to jāiemācās ignorēt un jāsaprot, ka, viņi ar to nodarbojās. Nav vispār jāņem galvā, ka viņi tur nāk un to naudu. Jo vai mazāk uzmanību pievērs, jo labāk tad viņi arī saprot to, ka tu esi jau ilgāk te pabijis un tu saprot, kā tas viss notiek. Un viņi ātri vien paši aiziet prom. Tik līdz pagriezīs galvu, pievērsīs uzmanību, tad viņš arī tur stāvēs un bakstīs tevi un lūksies. Bet tā te ir. Sākumā likās ļoti bailīgi, ka tur būs jāēd, jo tās smakas, kā zivs tirgū. Bet tur, kur tieši bija tie veikaliņi, tās kafejnīcas, tie restorāni, tur atkal tā smaka nebija tik ļoti liela. Nē, un tas, ka bet ļoti gardi varēja paēst. Tiešām, ka tev tikko gatavo svaigas zivis noķertas, tas ir... Un tu uzreiz vari redzēt, kā viņi taisa ēst. Kron, pirmais lobsters tavā mūžā? Es neatceros, laikam jā, bet
Kas ir labāks? Man tā viena zivs, es nezinu, tā sardīna, kas tas tā? Un man arī viņa baigi labi, jā. Lokers, protams, tā bija garšīgs. Te ir baigi labi, jā. Mēģinām doties uz Paradīzes ielai, un 6 mums ir sarunāts Argāna eļļas ražotnē neliela ekskursija. Tātad tagad mums ir pulkstens 4 laikam. Mēģināsim pa šīm 2,5 stundām visu uzspēt, gan nopeldēties Paradīzes ielajā, gan tikt apakaļ uz to eļļu, gan iedzert tāliņu, gan pastaigāt tur. Jā, kalnos tur augšā noteikti, ka būs kāds aitas vai kazas tirgos saldējumu. Paradīzes ielai, uz kuru mēs diezgan ilgi braucām, bet par ļoti skaistu ceļu, kad ir kalni un ielas un kaktusi un akmeņi un tā pagriezieni, tā ka pilnīgi bail ir. Ja nāk pretī vēl kāda mašīna, tur samainīties un skaisti. Ko esam tikuši beidzot arī Paradīzes ielai atbraukuši. Nu, ceļš bija vienkārši fantastisks, ne? Skaisto bija. Jūs jau visu tikko redzējāt. Tagad mēs paņemam pa saldējumam, jo ārā ir tiešām ļoti karsts. Un iesim meklēt to Paradīzes ielaju. Šitie kalni un klīns toču atgādina bērnības filmas, kad indiāņi un kauboji tur šaudījās. Kad kauboji jāja pa apakšu, tad indiāņi izlīda augšā un ar bultām apšaudīja viņus. Cik te ir karsts! Nevar būt. Tiešām. Čau, suni. Kafejnīca kalnos. Mēs visi tādā apdeguši sarkani, jo baigās saule bija. No rīta mēs nedaudz pie okeāna pasauļojāmies, bet tiešām kaut kādu pusstundiņu. Un tad pēc tam braucām paēst, un tad braucām uz to Paradīzes ielai, un tajā Paradīzes ielā bija baigā saule, un tur bija vispār bezvērš, un tur mēs visi tur tā kustība, nocepāmies. Tiešām bija ļoti karsts. Cik te ir karsts? Jomā jau. Tā tik ir.
Mēs vēl pareizā laikā trāpījām, kur tā saule ļoti sildīja un apspīdēja oranžos kalnus. Tur bija baigi labais skats. Katram iesaka kaut ko tādu redzēt dzīvē. Aiku ir ūdens. Esam galā. Tur var iedomāties, cik silts. Tur ūdens ir ļoti silts. Jā? Domā? Redz, ka laiks Nopaldējies. Un ielīdām augstā ūdenī. Drosminieki nopaldējās. Nekad nebija peldējis tik augstā ūdenī. Mēs kāpām augšā pa kalnu, tad atkal pa kalnu lejā, tad atkal pa kalnu augšā, un tad atradām to paradīzes ielaju. Tad mēs ar Ivaru ielīdām tajā ūdenī. Ivars pirmais ielec, un tad es mēģināju saņemtos. Kā ronis. Tur zivis daudz ir. Ivar kontentam nofilmējies normāli, jau ielīd. kontents. Nu jā, nu. Davai, jā? Pa silto! Ai, kāds! Kepon. Nav kaut kāds medus gabals, ko piedist. Es iekāpu iekšā tajā ūdenī, un kājas man uzreiz krampīs arā. Nevarēju pakustināt. Tad sapratu, kad visi man skatās, un nav varianti jāpierāda sevi. Un tad es ielīdu arī. Un es ielecu tajā ūdenī un likās, ka es pabļaut nevaru. Es kā gribu pabļaut no augstuma, bet tu sāku kukstēt. Neko. Bet pēc tam bija baigi labā sajūta. Atvēsinājos. Un nebija karsts vispār. Visu vakaru, visas problēmas pazuda. Vienīgā problēma. Jā. Bet jau nākošajā sērijā dosimies uz Argāneļas ražotni un uzzināsim tās ietekmi uz veselību. Pirmoreiz mūžā suposim okeāna viļņos, ja to vispār var nosaukt par supošanu. Un ielūkosimies krokodiliem un varāniem tieši acīs.